sižeta sākumā gan noderīga informācija visiem tiem, kur ikdienā pārvietojas ar dīzeļdzinēju auto, bet par tādu kvēpu filtru neko daudz nezin. Cieto daļiņu filtrs atrodas automobīļa izplūdes sistēmā, attiecīgi tas ir paredzēts, lai varētu savākt, jā, teiksim, šīs cietās daļiņas, attiecīgi viņas izdedzināt, tādā veidā, teiksim, samazinot risku, nu, teiksim, šīs cietās daļiņas ir ļoti mazas, jā, attiecīgi, ja vecās paudzes dīzeļu motoriem mums izmeši ir skaidri redzami, nu, kā melni dūmi ar aci, jau tas ir saskatāms, tad jaunās paudzes dīzeļu motoriem, jā, šīs cietās daļiņas jau ar aci nav saskatāmas, jā, viņas pat ir tik mazas, kā 1/30 daļa no cilvēku mata. Attiecīgi, jā, ja teiksim, šis kvēru filtrs nav vai viņš nav darba kārtībā, tad šīs cietās daļiņas mēs ieelpojam un attiecīgi, nu, kā arī Eiropas komisija ir izpētījis, tas ir viens no vēža, plausu vēža cēloņiem. Pieņem, ka daļai autovadītāji var rasties jautājums. Vai tagad tiešām tehniskajā apskatē ņems un vēl rūpīgāk pārbaudīs visus ar dīzeļu darbināmos automobīļus? Latvija, sākot ar nākamo gada 1. Janvārī, uzsāks cieto daļiņu šīs pārbaudes ar jaunajām mērierīcēm. Attiecīgi tas attieksies uz automobīļiem, viegliem automobīļiem, maziem kravas automobīļiem līdz 3,5 tonām. Teiksim, tas attieksies automobīļiem, kas ir ar pirmo reģistrācijas datumu 2013. Gada un jaunāk. Attiecīgi šī robežvērtība ir 1 000 000 vienības. Tātad tiem, kur automobīļa pirmais reģistrācijas datums ir līdz 2013. Gadam, šādas pārbaudes neskars. Savukārt jaunākiem automobīļiem gadījumā, ja pārbaudē tiks pārsniegta robežvērtība, nekādas sankcijas pagaidām piemērotas netiks. Varu nomierināt, ka nākamais gads ir paredzēts pāris periods. Attiecīgi nākamajā gadā, ja automobīliem tiks konstatēta šī neatbilstība, tad ja mērījums pārsniegs šīs 1 000 000 vienības transporta līdzeklim un tiks izteikts, nu kā brīdinājums, šeit šo dots gads pārejas laiks, kura laikā, teiksim, novērt šīs neatbilstības, bet jau attiecīgi sākot ar 2026. Gadu, ja šis mērījums netiks izpildīts, tā tiks vērtēta kā neatbilstība un ar šādu automobīlu tehnisko apskati veikt nevarēs. Viena pozitīva ziņa tiem autovadītājiem, kuriem šis ir aktuāli. Iespējams, ka jau šogad CSDD tehniskās apskates stacijās diagnostikai būs iespējams pārliecināties par kvēpu filtru atbilstību. Tā teikt, lai mierīgāks prāts pašam. Automobīļu īpašniekiem, protams, jā, mēs no savas puses arī tehniskās apskates veicēji šīs mērierīces jau šogad mēģinās, teiksim, ieviest stacijās ar mērķi, lai klienti jau varētu kā, nu, teiksim, diagnostikas pakalpojumu jau pārbaudīt savus automobīļus laicīgi. Līdz ko tehniskās apskates stacijas būs aprīkotas, mēs arī attiecīgi informēsim sabiedrību par šādu pakalpojumu pieejamību. CSDD tehniskā departamenta vadītājs stāst, ka ar pārbaudes metodi, kāda ir bijusi līdz šim, daļa automobīļu, kuriem kvēpu filtru nav, pārbaudi ir izturējuši. Šobrīd tādus vizuāli, kur var, teiksim, pārbaudīt lietas, jā, vai, teiksim, kvēpu filtrs ir demontēts, jā, to mēs varam uzreiz novērtēt, ja, teiksim, iztrūkst kāds devējs vai, teiksim, ir kaut kas bojāts, to uzreiz ir iespējams novērtēt, bet šobrīd tā lielākā nianse ir tāda, ka nav iespējams jau uz akti, kā es minēju, ja, tad šos dūmus vairs, nu, viņi ir neredzami palikuši un, teiksim, šo sistēmu jau ar vizuālu pārbaudi vai ar veco dūmainības pārbaudi šīs cietās daļiņas nemaz nevar samērīt. Ja. Tas ir tas pamats, kāpēc Eiropas komisija arī to ir konstatējis, kad pat ar demontētu vai, nu, teiksim, nestrādājušu vai slikt strādājušu cieto daļiņu filtru, attiecīgi ar veco pārbaudes metodi ir iespējams pat izturēt atsevišķos gadījumos. Ja? Tāpēc ir nepieciešamība pēc šīs jaunās pārbaudes metodes, ar kuru jau attiecīgi jau varēs pilnībā noteikt, vai automobils ir aprīkots vai nav ar kvēpu filtru, no šo cieto daļiņu filtru un kādā tehniskā stāvoklī tas ir. Un vēl, ja vēlaties savam auto kvēpu filtru iztīrīt, noteikti tas ir jādara pie speciālistiem.
Citādāk pašrocīgi to darot, var gadīties, ka kļūst nevis labāk, bet sliktāk. Un tad jau arī izmaksas, kas jāmaksā meistarīm par darbu un rezerves daļām būs krietni lielākas. Tur mēs noteikti rekomendētu no savas puses vērsties pie nozares speciālistiem, kas specializējās šajā lauciņā. Jā, ir iespēja, kā saka, šo klēpu filtru attīrīt. Ir gadījumi, ka to ir iespējams veikt uz automobīļa, kur, teiksim, nav šī aiztērēšana tādā mērā, ka tas obligāti ar demontāžu. Otrs ir tas, ka jau ir, teiksim, tas ir bīstami darīt uz automobīļa, līdz ar to ir nepieciešams viņu demontēt. Un noteikti, ka nozares speciālisti varēs labāk izvērtēt šos gadījumus, kurā brīdī šis filtrs vēl ir, nu, kā saka, iespējams viņu attīrīt, un kurā brīdī jau viņš ir bojāts, un kuru ir jāskatās vai nu jauns ordināls šis cieto daļiņu filtrs, vai, teiksim, ja tirgu ir pieejams, tad aizvietotāji, teiksim, ražotāji filtri, attiecīgi darbderīgi filtri. Ja vien savam auto pievēršat pietiekam uzmanību un, kā saka, kaitis neielaižat, tad arī tehniskajā apskatē problēmām nevajadzētu rasties.